Viņš ir uzsvērs to, ka viņa māte, būdama krieviete, viņa tajā pašā laikā prata viņam iedvest mīlestību uz Latviju. Tas drusku kā paradoksāli izklausās, bet viņa prata iedvest mīlestību uz to vietu, kur tu dzīvo, kur tu atrodies, kur tu esi piedzimis gal galā. Un varbūt tā emocionālitāte arī krievi ļoti emocionāli, latvieši daudz atturīgāki, krievi daudz tādi, nu, ekspansīvāki, un varbūt tā ekspansija un emocionālitāte nāk tieši pa to krievu līniju Edvardam. Un viņš arī var raudāt no aizkustinājuma, raudāt no dusmām. Tas viņam ir tāds, nu, nedaudz latvieši, tik emocionāli. Tā likās tas ir. Es nāku uz izrādi kā uz malkas zādiešanu. Prātoju, kas man jāpērk, kad biešu mājās. Pievēlma, ka es kādreiz sapņoju par Romeo. Kādreiz, kad man lielākā loma bija otrais viesis.